Nu, lēnā garā sāku uztraukties. Tā, pirmās dienas nebija tik ļoti, tāpēc bija ļoti daudz darāmā tieši ar organizatoriskajiem jautājumiem, kaut kāds tā to nejūtu, bet nu, es domāju, ka rītā es no rīta pamodīšos un būs tāda interesanta sajūta. Bet nu, es esmu pietiekami pieredzējis spēlētājs, man arī gribējās spēlēt otro maču, lai man ir nedaudz vairāk laika pierast pie atmosfēras, nokoncentrēties, tā kā man izlūdzu ļoti apkārnājums, viņš pilnībā gatavs spēlēt. No viņiem labu tenisu, es redzēju, kā viņi trenējās, viņas nepārāk labi pazina no tūras, tāpēc viņi ir reitingi apmēram starp 300 un 400 vietu. Tagad es esmu līdzīgā reitinga pozīcijā, bet mums kaut kā nav sanācis ar viņiem turnīros satikties, tāpēc viņas īsti nepazīst, bet es redzēju, kā viņi trenējās. Un to, ko es jau vairāk kārt teicu, ka šobrīd tas līmenis it īpaši Challenger tūrē ir ļoti augsts, un ka principā spēlētāji starp 200 un 400 principā varbūt neilglaicīgi, bet nu, kaut kā tāda atrauta diena, kā pieņemsim Deviskausā, var uzvarēt gan arī vai jebkuru pretinieku. Tāpēc es domāju, ka maču būs interesanti un saspringti. Man bija, ne tas, ka man bija savainojumi, ka man prioritāte bija Deviskaus, es nu, noteikti negribēju satraumēties vai kaut ko sastiept pirms Deviskaus, tāpēc tas viens mačs, no kuras atteicos, es sajūtu nelielas spazmas mugurā un es vienkārši negribēju pārspīlēt. Bet tāpat dienā es tiku iekšā kā lucky losers, laimīgais zaudētājs. Un pēc visas dienas fizio apmeklējumiem man palika vieglāk, tāpēc arī tāpat dienā jau palika vieglāk, tā kā nekāda trauma nav. Nu, vecums nenāk viens, visas maliņas sāp, bet nu, tas ir normāli. Jā, var darīt, ir iespēja tur mainīt kaut kā to biezumu un tieši tā pamata, tieši to pamatu, lai viņš ir ātrāks vai lēnāks, vai lai bumba atpats augstāk vai augstāk. Mēs to nedarījām, tāpēc, ka, manuprāt, mums visiem šis segums ir diezgan parocīgs, jo bumba neatlec pārāk augstu, viņa pārāk, viņa pietiekam šis segums ir ātrs, un tas ir identisks segums, kāds ir Vīnes ATP turnīrā, tā ir tieši tāpat kompānija, kuru liek, tā kā, nu, principā lielākā daļa zāles turnīra Eiropā ir ļoti līdzīgs šim segumam, tieši ATP turnīra, tā kā tas ir no augstākās klases segums. Es domāju, ka noteikti gan es, gan Aļon, gan Anastasija esam ar savu darbu un ar saviem rezultātiem popularizējuši tenisu. Ir daudz jaunas halas tika uzbūvētas, skaidrs, ka tas nav tikai vienīgi mūsu nopelns, bet nu, tā ir skaitā, protams, un man ir milzīgs prieks par to.